Uz šejienes atbraucu ar velospēdu, bija gan nelielas grūtības viņu atrast vietu, kur pieķēdēt. Un, tā nav vienīgā problēma Rīgā pārvietoties ar velospēdu. Bet kāpēc es to daru? Tādēļ, ka tas ir vasaras sezonā ērti, var nokļūt ātrāk, tur, kur vajag. Daudz brīvāk var plānot savu laiku. Un, jā, ir arī diezgan patīkami un veselīgi, kā teikt, pārvietoties. Braucu katru rītu īstenībā arī uz bērndārzu kopā ar savu meitu. Transports ir tas sektors Latvijā, kur emisijas laika posmā no 90. gada sākuma līdz šim brīdim, tas ir vienīgais sektors, kur tās pieaug un turpina augt. Tādēļ ir ļoti būtiski domāt par veidiem, kā tās samazināt. Ja mēs skatāmies uz Rīgas pilsētu konkrēti, tad transporta radīto emisiju īpatsvars ir pieaudzis no 14 līdz 37%, tad apmēram trešo daļu no visām emisijām, kas rodās Rīgā, rada tieši autotransports. Ko tad mēs varam darīt, lai to samazinātu? Viens ir, protams, nelietot autotransportu, iet ar kājām, braukt ar velospēdu. Es to daru pēc iespējas biežāk, laikā, kad nelīst lietus, kad ir jauks laiks, bet, protams, ir situācijas, kad nevienmēr to var darīt. Latvijā ir diezgan bargas ziemas un arī drošības ceļiem nav pārāk liela. Ko šādā situācijā darīt, tad var domāt par veidiem, kā samazināt ietekmes, kas saistās ar autotransportu izmantošanu. Un ieteikumi varētu būt dažādi. Viens no tiem ir izmantot sabiedrisko transportu. Viens autobus pārvadā 60, 70, 80 cilvēkus. Tāpat laikā privāta automašīna bieži vien brauc tikai 1 vai 2 pasažieri. Tad tā ietekme uz emisijām un klimatu noteikti ir daudzreiz mazāk. Mums ir dažādas automašīnas, ir lielie džipi, ir mazas jaukas zaļas mašīnītes. To emisijas atšķirās diezgan lielā rādījusā. Par videi draudzīgi mēs uzskatām tādu, kur emisijas ir zem 120 gramiem uz kilometru. Tāpēc laikā lielajiem džipiem šīs emisijas ir 4-5 reizes vairāk. Tad, ja braucam, tad braucam ar mazu, efektīvu transporta līdzekli. Jā, ir elektromobīļi, un tā lielā mērā tiek uzskatīta vismaz par Eiropas Savienības nākotni, kas tiek atzīta līdz 2050. gadam. 89% viss autotransports, tieši privātais autotransports, varētu būt elektromobīļi.